I
Schön. Thank you.
Todo bien. Tu nevari izsilpot līdzi. Mēs tagad teicam, ka mums rītīs frikšot. No. Nē, viss kārtībā. Nu jā, jā, jā. Žēl, ka nevar piezumot. Žāk nevar piezumot, vajag labai skats, ka parasti viss tēmē tā, nu sāk ceinu, un tad tā kā tanks tā, robītā, hop, aiziet uz kaut kādu viņu ķēru tā.
uz augšiņu, apakšiņu, uz sāniņiem. Mm-hmm. Thank you.
Thank you.
Tas iepriekšā. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.